Yaptı bir yorum. The right to work. Bu şurası. Bu kodif var mı ya? Ne, es viņam teicu, ka viņi tur prasīja kaut kādas rezultātas, ja kas ir pielikt www, pulvās, tad www, un man pateica uzreiz, ka ne, čalīt, uzreiz nopanoja tā sistēma. Jā, tad ir jāķiet. Nu, viņam nevar likt nekādas saites sešu. Ierakstu te? Nu jā, jā. Šo baigas švaka, ka viņi ielikt to kumbas. Nu, tad visu laiku kumbas liks tur. Labi. Un nākamo trīs tur jau te nevarēs vairāk likt, ne? Un nākamo jau nevarēs vairāk šī pusē tagad likt trīs tur virsū. Nē, īstā jā. Nu, baigi sūlu. Vīdīgi, jā? Nē, nu, tur... Nē, nu, vienkārši visa darbība būs tālajā galā. Ar tālais gals, nu, kā jau redzēt, redz, bet, nu? Nē, nē, nu, nav. Viņa traki jau nav, bet viņa ir patraki. Tā ir tieši tās pašā klinika. Viņš tas var labs variants, uzreiz trīs galdus. Tāds var skatīties savējā. Viņš to normāli arī redz. Klausies, nu, Lietuvī brauksiet vai nebrauksiet? Kad? Nākam sestdien komandas. Trīs pa trīs. Da nu. Da nu, nā. Jo, nu jā, es teiktu, ka viņš pat īsti nezinās. NB vairāk ceturto posmu arī neuztaisīs. Nu, nu jā. Tad ir jārunā jau ar šito klubiņu. Bet es nezinu, kā šo klubiņu var runāt, jo, teiksim, lēšu tad galdiem vispār neko nemaksā. Tāpēc tas visu, ko samaksā, tas arī, nu, kaut ko paņem ķipa sev. Nu, jā. Pārreiz aiziet uz balvās. Teiksim, vien bešķi katru arī varētu samaksāt, kā tu paši kāds dzīvo viesnīcā, ja kāds, tad galdiem neko nepaņem. Jā, nu, jā, tu kaut kas arī galdiem. Viņš šeit esi nēdījis. Jā, bet es nezinu, vai ir piekritīs. Piebūt galds ir tāda doma, ka viņi tik dzēvs un nēdījis. Tāpēc teiks, nu jā, labi, es jau esmu. Varētu esīt sēs vienā gan no rīta, līdz kā jābūt četriem, ja tad ir. Jā. Tad es kādiem. Čurnē. Nē, šķiet jau, ka ir 5 galvi ir var, tur ir tāds skreiteļš. Tas no Lepiņiem, tas būtu tikai, nu, nedēļa atdāk, aiziet, pieklapē visu sēmu, atdodas lēšķiem. Nē, tik un tā, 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 tā. Gunču gārķis tur ir. Ноль? У тебя 5, у него 0? Он фол сделал? Да. 5-1.
Beidzās? Otru un trešo filmē, vai? Filmē, nu šitais ir galvenais, un to tad, kad jūs liekat bumbas, kas tas pārliek? Kaut kas ir beidzies? Reini? Kaut kas nobeidzās? Thank you.
Ugo Smith, Colin Gimeno, Sastan Kroos. Thank you.
Tai jau ant tau daug kažką. Nu, es domāju, kad mēs varam noķert mani varbūt trešdien. Šķūņi jau labi. Un man vienmēr ir kaut kāds, kaut kas, ka var kaut ko tur sabīdīt. Pēc idejas viņai jau rakstīt, tur ir ielēts SD karti iekšā. Tad moši, ka viņa... Jā? Tad
viens no diviem. Kamerā ir tā SD karte ir iekšā, un tie ir tev, ka nospied tā kā, nu, viņš raksta, tad viņš ieraksta tajā kartē. To karti ieliec datorā, tev reāli video, un kartas to var nolasīt. Vai to kartu tu ieliec telefonā, no telefona, pie datora. Viņam ir kā par nevajadzētu būt programmu, programmu ir kāpēc tā kā webkamers, un varētu tikai nevajadzēt. Bet ja teiksim, izmanto programmu, tad viņš laik ir piekonektēts pie datora, viņš raksta nevis tajā kartē, viņš raksta kaut kā datorā. Jā, pareizi. Vienīgais tas, ka ar datoru būtu ideāli tā, ka tu viņu noliec, lai tu, nu, vai galdu redz, vai neredz, jo tā, tu apmēram, nu, nezinu. Nē, tur bija konkrēti, nu jā, tad, ja tā problēma palēž, tu rādītas, ka, ja, ka viņš viņu palēž, tad pats jau redz, tad, nu, sevi palēž, tad kamerā tu redz. Tas vēl to programmu, kas ir konkrēti, tas ir tā kā webkamāda. Pārbaudīt vispār, ko es uzmēģināju, lai jāpēc tam to kārtu apskatīties, kurēs. Kurēj kaut ko nebūtu, kur uzlēst. Tagad tu viņu uzlādēji un tagad tev tur viss strādā? Vai tu viņu nevar iesniegt, kāpēc tu no tās kartas iekšā? Es domāju, ka tā ir tā viņa neslēgta. Tas kaut diezgan muļķīgi. Tu viņu pieslēdzi, un tev kartē, viņš uz tādu rakstīs kartē, nevis datorā. Ja tu esi pieslēdus pie datora, caur to vādiņu. Nē, ja viņš bija no programmu, viņš jau būtu pieslēdzies kā tā. Ā, nu jā. Viņš jau viņu neapasina, jo viņš neapasina to programmu. Man ir kuņķies, es šito taisu. Tallinu aizbraukt. Un tikai latviešu filmu. Nu kā viņiem pašiem visu savu televīziju ir, nu tas galds. Es jau esmu gana mobils. Tur kaut kāds mūsējais spēlēs, es hop, hop, sēžu klāt. Tā kamera ir, viņa tikai var nospēlēt līdzi, jā, tiek nopārt, un viņa var uz top un skaidrāt. Nē, nu, nē, es esmu piesēdzi datoru. Nē, nevar tāds vai nē, diemžēl nē. Nē, viens, kaut kā bija tāds, nu, tāds arī no Četus uztaisīja tā, ka tādu puļķi, kas uzaistīs, ir slotas nu tas ir kaut kā, jā, tas ir GoPro kameras ar tāds, pats uzmēs virsū. Jā, viņas ir visām sacīgas mašīnām, bankās, močiem, visur pie ķiverēm. Jā, tad cilvēks tieši laivās brauc, arī mēģinās, bet tas nereāls koši kvalitāti, koši un tāpēc arī visi tādi uztaču kustās, un tas pilnīgi netrāk. Vienīgi es ņem skaņu baigi, domāju. Nu tāda, tā kā mucā. Nu, konkrētā bija normāli. Bija normāli? Man patīk tas, ka tas, nu, tā konstrukcija tāpat uzbūtīgs, ka nolūkš, nu, tā pienāk, nu, tāds pagaidu, ka tas būtu tā pielēts. Pielēts, jā. Šajā pārtu neviens, kad neilūkmēšu, ka tas bija tas nepamanāt, ka kurā visu to pārstu. Tas bija tāds fārš, jā. Jā, nu, tiešām tad spieks, ko cilvēriens, ka vienkārši pastāk. Nu, kāpēc, kā vējums tur ir. Bet ja tu piesaistītu, tad es to varētu pakaļ spēlēt. Nē, nu man vajadzētu, teiksim tā, vienu asistentu, kas pirms spēles, nu tā, tad paņem, viens paņem datoru, viens paņem statīvu, un tad tā kopu līdziet un nolies. Tad svīts. Jā, jā. Un tad piemeklē kaut kādu rozeti, kur iesprūdus iekšā. Tad viss notiek.
Guņšu, kāds jums tur ir? Četrdesmit divi, ja? Labi auditorija skatās. Mēs jau smējāmies, ka Guntaram daudz fanītas ir. Spēles man ir. Es esmu iedzeršu nomiršu tēju, taču man jābūt mierīgai. Placebo efekts. Tu arī... Esmu mierīgi. Tu, kad parasti to Liptonu var iedzert, tā doma, tā ir nomierinošā. Jā, nu paši suķis diedātīs, no. Paši iestāstīšu. Cipratu, esmu tik spītīgs cilvēks, ka es tevi var apčakarēt, ja es citu var apčakarēt. No, jā, jā. Thank you.
Thank you.
Uztais restart. Automatic green, yes, good.
Viss tev vienmēr skaitās? Jā. Devīt tev vienmēr Gati? Cik tev? 20? 56? Šitais bija Džokers. Nā, nu, tipa kartītes, jā? Izeja no cietuma.
Shoot of the day.
37. Это пока не проиграют.
Ну, я хоть нормальный, да, такой? Да, сразу нормальный человек. Понял, проиграл. Да. Чет, да? Минус 9, без лайфхак. Стабил. Объявите войка. Объявите. Максим, вчера на кава авария. Зайки, которые четверо, дроп, три сдал. Типа būs Vitālijs un būs šitāds Sants, bet nu tur divi, viņi te atteicās divas vietas. Tagad atreiz būs Vitālijs un būs Inter. Sezona tās vietā. Jā, tie tika atteicās. Nu, šķiet vēl kaut kādā lieta, ja viņi nekārši nav brīvi, jo Kur Freiman šodien? Finans. Finans. Mēs esam sākt kaut kur kaut kādā. Mēs gan esam. Mēs gan esam. Mazais mēs dīvaini. Varbūt neesmu, ka varbūt tās, ka šefs neizturēja. Nu, nē, Freiman jau nē, jau izkārtīju. Nē, Freimanis tieši nav. Kāpēc? Es jau pabrīdies, ka pēcgājās vietā neko neatrūk. Tas ir 5, 2, 6, 3. Nu, tad notaik kaut kas tāds. Nē, jau tā nekā šaisa. Var. Kāds mūsīts? Dēbi, es viņu dienu, kas ir. Es dienu, ka palūcies. Es būtu iesbūtu šito taču, ir plātā no vienmēr, es ir pēc būtu no Danielas. Tā
Tas bija speciāli. Bunčs atdodot speciāli, lai gadu šitā iesit un razbojku uztaisim. Bunčs tas savāk savas sešas bumbas un viss. Jā, 6.9.52. Es jau tagad cenšos tā vaktēm. Kā būtu viņšīgi, ja te likt uz rek bumbiņas? Pa vienai tā hap, un no tā uzliec ārā pārējās paliek plok. Lāk pa vienu musiku. Pietiek, pietiek, bet nu sīt, sīt, sīt. Būs
Thank you.